launa kārbiņa. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings pie ammas spēlējas. Tā, kurš atradīs pāri šim? Aha, burkāns! Pāris! Jā, pāris! Malacītis Bing! Jauki! Tagad vēl vienu! Tomāts! Es zinu, kur tas ir! Pāris! Pāris! Taisnība, esat atraduši pāri! Jurā! Malacis Pando! Man garšo tomāti! Fui! Man garšo burkāni! Man garšo burkāni un tomāti un zemenes un brokoļi un vīnogas! O, Sulla! Ēdiena pieminēšana liek ammas puņčukam kurkstēt! Kurš gatavs? Baudīt launagu? Es! Pando, skaties, kāda man jauna launa kārbiņa ar leciņu fūš! Rebing, mana jaunā launa kārbiņa! O! Oh, pāris! Skat, Flop, mums ir pāris! Nu, vien! Man nav pāris! Oho! Re, kāda Sullai! Vai tavējā ir pāris kādai citai? Nē, es savējo pati aplīmēju ar uzlīmītēm, un tāda ir vienīgā visā pasaulē. Kāpēc es te viena pati stāvu un gaidu, kad pirms launaga tiks nomazgātas netīrās roķēs? Skrienākam! Aiziet! Dzirdēju, ka jums, zēni, ir jaunas launaga kārbiņas. Jā, ar leciņu fuš! Tās ir vienādas! Nevar būt! Ir gan! Gatavs, Bing? Jā! Leciņu fuš! Pando, tava kastīte arī tā var? Jā! Oh. Labi, Bing! Un vai tava kastīte var tā? Jā! Klausies, Pando! Vai tavējā māk tā? Leciņš fūš! O, par to es nemaz nezināju! Leciņš fūš! Leciņš fūš! Leciņš fūš! Izklausās, ka jūs trokšņainie šņācei nemaz neesat izsalkuši. Vai aiznest jūs vēdamo? Es esmu izsalcis, Amma! Es arī esmu izsalcis! O! Un Flops arī izsalcis. Nāc, Flop. Uztaisīšu maizīti. O, paldies, Amma. Ļoti mīļi. Tomāti? Bet es gribēju burkānu maizīti. Flop? Viņš aizgāja pakaļ sviestmaizē. O. O. Burkāns? Bet es gribēju tomātu maizīti. O, sieriņš, ņem, ņem. O, nē. Tomātu sula! Kur mana burkānu suliņa? Tā nav mana! Vīnogu suliņa! Tomāti! Burkāni! Hei! Tu paņēmi manu launagu! Nē, tu paņēmi manējo! Es negribu tavu! Ņem! Lūk, saņem savu launagu! Ņem! Kam tas ir? Tā ir tava! Nē! Kā ar šo te? Lūdzu, Bing! Es to negribu! Šķiet, tas ir manējais! Nē! Tā ir mana! Viss sajucis! Te būs tava launa kārbiņa! Nē! Šī ir mana! Tā ir mana launa kārbiņa! Uz tās ir leciņš fuš! Tad tā ir mana! Pāris! Pando! Tā ir manējā! Nē! Ei! Kas te par ēdelīgu jandāliņu? Kas vainas, Bing? Pando paņēma manu launaga kārbiņu un nādod. Nekā! Šī ir manējā! Esi droši, ka Pando ir tava kārbiņa, Bing? Jā! Tās izskatās pilnīgi vienādas. Kurā kārbiņā ir burkāni? Tajā! Šajā! Un kuram garšo burkāni? Man! Man garšo burkāni! Tad tā ir tava kārbiņa, Bing, un tā ir tavējā, Pando. Mana launaga kārbiņa. Vai tagad zināt, kurām pieder kura? Kā tev šķiet, Bing?
Manējo nekad nevar sajaukt, jo es to aplīmēju. Varam tādas dabūt? Jā! Varu atnest uz limītu, Samma? Protams. Esmu atpakaļ. Paldies, Sula. No, kurām uz limīti? Man! Vai es varu dabūt raķeti, lūdzu? Vari gan. Bing, kuru izvēlēsies tu? Izvēlēs raķeti! Nē, es izvēlēšos ko citu, lai mums nebūtu vienādas uzlīmes. O, vardīti! Kvā! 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 Un lidojam! Kvā! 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 Lidojam! Kvā! Sveiki! Mums ar Pando bija vienādas launaga kārbiņas. Pāris! Bet tā sajuka. Un mūsu launagi tāpat. Es gribēju atpakaļ savu kārbiņu. Bet Pando teica, ka tā esot viņa, un es sadusmojos. Tad Amma un Sula palīdzēja mums tā saplīmēt. Un tagad es uzreiz redzu, kura kārbiņa ir manējā. Jauki, kad draugiem ir vienādas mantas. Bet, ja negribat, lai tās sajūk, padariet tās nedaudz atšķirīgas. Launaga kārbiņas. Bingam tās patīk. Un uz manējās ir vardīte. Kur ir Flops? Tepat ap stūrīti, tuvumā. Bings grib burkānus launagā. Es ar savu mazo actiņu redzu kaut ko rozā. O, oh, grāmatu? Nē. Puķīti. Nē. Ā, oh, es zinu. Savu kleitu! Jā! Mana kārta. Es ar savu mazo actiņu redzu kaut ko... oranžu. Lampu? Nē. Kaut ko oranžu. Vai burkānus? Muļķīte, Sula. Es taču neredzu burkānus. O, oh, bet man garšo burkāni. Man arī. Ņam, ņam. Es launagā gribu burkānus. Flop! Jā. Vai launagā lūdzu varam dabūt burkānus? Protams. Vai burkānu nav? Bet man garšo burkāni uz maizītes, Flop. Nē, satraucies, Bing. Nekas traks. Es varu aiziet uz Pedžetes veikalu un nopirkt. Oh. Iesim uz veikaliņu. Oh, paliec te, Bing. Labi. Es palikšu ar Sulu, Flop. O, jā! Nāc, spēlēsimies! Nāc, spēlēsimies! Jūs pieskatīs Amma. Protams, pieskatīšu. Ilgi nebūšu prom. Uz redzīti visiem. Atā, Flop! Tagad mana kārta, Bing. Es ar savu mazo Es joprojām redzu ko oranžu. O, labi. Gribi, lai pasaku? Labi. Atkal tavu kleitu! To tur gabaliņu. O, mana lentīti! Mana kārta. Es ar savu mazo actiņu redzu kaut ko... Zilu. Zilo spilvenu? O, tas nav godīgi, Bing. Tu uzminēji pārāk ātri. Es ar savu... Sula, tagad ir mana kārta. Bet man netika ilga kārta, Bing. Divas kārtas pēc kārtas nepienākas. Flop! Flop! Flops ir veikalā, Bing. Viņš drīz būs. Amma, kuram nākamajam ir kārta redzēšana spēlē? Zināt, man šķiet, ka man. Jā! Cerēju, ka piedāvāsiet spēlēt arī man. Ammas kārta! Padomāsim. Es ar savu mazo actiņu redzu kaut ko brūnu. Krāslu? Maizīti? Nē, miniet vēlreiz. Tas ir Flops. Kur ir Flops? Sula domā Flopa fotogrāfiju. Bet nē. Ananas magnētiņu. Malacīte, Sula. Flopa te nav. O, Bing. Bet tikai tāpēc, ka viņš Pedžetes veikaliņā izmeklē tev jaukākos no burkāniem. Un drīz būs mājās. Nu, protams, ka būs. Vai pabeigsim klāt galdu? Labi. Jā, es iešu te. Jā, tā ir. Bet kur pingvīna krūzīte un mans leciņa fušķīvis? Man vienmēr ir tie. O, man žēl, Bing.
Es nezināju, ka tev vienmēr ir vieni galda piedarumi. Flops zina. Pareizi, protams, ka zina. Spēlēsim, es redzu Flopu. Jā, varbūt viņš jau ir pie durvīm. Oh! Man šķiet, es viņu varu redzēt te. Uzmanies, Bing! Oh! Vai dieniņi! Man sāp! Nabaga, Bing! O, Bing! Tavs nabaga pirkstiņš tika pamatīgi saspiests. Nāc, tev vajadzīgs āmas apskāviens. Es gribu Flopa apskāvienu. Zinu, ka gribi. Es varētu piezvanīt Flopam un pastāstīt par tavu sāpulīti. Jā. Un es atnesīšu tev leciņu. Sveiki, te Flops. Es nevaru atbildēt. Bet nekas. Lūdzu, atstājiet ziņu pēc signāla. Flop, te Bings, es savainoju pirkstiņu. Kur tu esi, Flop? Kur viņš ir, Amma? Es atradu Flopa telefonu, tas bzzz. Tad tāpēc viņš neatbildēja. Viņš atstājas telefonu šeit. Es gribu Flopu. Ak, Bing. Flops ir veikalā un pērk tev daudz, daudz gardu burkāniņu. Jā, jaukus un kraukšķīgus, Bing. Kā tu domā, vai Flopa iepirkumu grozs jau pilns? Varbūt. Mēs varētu spēlēt burkāna pirkšanu. Varbūt Pedžeta? Laba ideja, Sulla. Un Bing, tu varētu tēlot Flopu Pedžetas veikaliņā. Flops pie Pedžetas. Flops Pedžetas veikaliņā. Labi. Sveiks, Flop! Vai tu gribētu burkānus? Jā, lūdzu, Pedžeta. Daudz lūdzu. Lūdzu, pilksim vēl dažus. Cik jāmaksā par tik daudz burkāniem? 25 eiro, lūdzu. Paldies, Pedžet. Te būs. Uz redzēšanos, Pedžeta. Jā, uz redzēšanos, Flop. Uz redzēšanos? Flop! Sveiks! Sveiks! Kas par sagaidīšanu? Es sajūgojos un es savainoju pirkstiņu un gribēju, lai ātrāk nāc atpakaļ. Esmu atpakaļ un šeit būs burkāni. Burkāni! Ņemīgi gardi! Sveiki! Es gribēju launagā burkānus, tāpēc Flops devās tiem pakaļ, bet es paliku spēlēties ar Sullu. Tad vāstuļu kastītis saspieda manu pirkstiņu. Au! Līdzās nebija Flopa, kurš mierinātu. Es bez viņa dikti skumu. Bet tad mēs spēlējām iepirkšanā spēli, un tā bija jautra. Tad Flops atgriezās. Lūži kā bija solījis. Ilgoties pēc Flopa? Bingam tas patīk. Es mīlu Flopu. Koks. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings stāda koku parciņā. Bando! Bando! Pagaidi mani! Wow! Racei! Oho! Paskat uz to! Tas ir liels racējs! Tas ir ekskavātors! Skaties, cik tam gari riteņi! Bando, skaties! Štūri iekrāvē ir mani mīļākie auto! Skaties! Tas rok koku! Tas var norakķēt ko! Ko viņš dara ar to kociņu, Flop? Nezinu. Gribat paskatīties? Līdz bedrē! Jā! Flop, kociņš krīt! Aizber bedri! Tagad tas nekritīs. Štūri iekrāvē ir labākie. Nē, ekskavātors ir labāks. Izskatās, ka tie abi palīdzēja iestādīt kociņu. Atgriezies! Nē,
Šķūra kungs! Ierocīt vēl vienu kociņu! Nav. Es gribu ekskavēt bedri, Flop. Es gribu šķūrēt un iestādīt koku! Jā! Stādīsim koku! No. Jā! Rā! Smilšu kastē! Smilšu kastē! Brum, brum! Ekskavātors! Brrrr! Šķūris brrrr! Diga, Pando, izbeidz! Ko? Nešķūrē smiltis manā bedrē. Mums vajag vietu kociņam. Labi. Pipi! Oj, piedod, Flop. Es nošķūrēju tev smilšu zaķi. Jā, tā gan. Zini, Pando, ja tu atšķūrētu man šurp smiltis, es uztaisītu jaunu. Labi. Pando, neber smiltis manā bedrē. Es esmu šķūris. Man jāšķūrē zeme. Esam gatavi stādīt kociņu. Vēl nē. Mana bedra vēl nav gatava. Un mana smilšu čupa arī. Labi. Malacis, mazulīt. Atradīsim stādīšanai kociņu. Pando! Mana bedre! Ko? Tu aizbēri bedri. Es teicu, lai tā nedari. Es tā negribēju, Bing. Kur mēs stādīsim kociņu? Žēl gan. Tā bija liela, liela bedra kokam. Nudien, tu esi labs ekskavātors. Jā, un es sašķūrēju kociņam daudz smilšu. Jā, kā šķūris iekrāvējs. Bet man vispirms bija jāizroka bedre. O jā, ekskavātors ir pirmais. Izrokam jaunu bedri, Bing. Jā! Labi. Jaunu bedri! Esmu ekskavātors! Es esmu šķūļas iekrāvējs. Jā, nu dien. Labi, gatavs! Urā! Paties! Tagad vajadzīgs koks, Flop. Muļķīti, Flop! Tu tak neesi koks! Es jūtos kā koks, un mani vajag iestādīt. Pando, pasnum Flopa koku! Tā jau labāk. Tagad mums viņš aši jāierok. Aši, Bing! Flop. Es jūtos lieliski iestādīts. Tu negāzīsies, jo mēs izrakām lielu bedri un iegāzām tajā daudz smilšu. Jā. Racēji atgriezušies! Racēji ir atpakaļ! Nāc nu, Flop! Sveiki! Mēs ar Pando tālojam racējus. Es biju ekskavātors. Un Pando šķūris iekrāvējs. Bet Pando sastūma manā bedrē smiltis. Pirms es biju gatavs, un tas nebija jauki. Tad Pando palīdzēja man izrakt dziļu bedri. Un mēs iestādījām Flopa kociņu, kā īstie racēji. Rakdams viens pats var izrakt tikai tik lielu bedri. Bet, ja rakt palīdz draugs, vari izrakt vēl lielāku. Rakt bedres? Bingam tas patīk. Un arī aizrakt. Burvju mirdzumiņi. Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings un Sulla mirdzina. Sulla, te es! Es
neesmu Sula, bet Laumiņu karaliene, redzi? Ak, Sula! Skaista nūjiņa, Laumiņu karaliene! Sveiki! Tā ir mana burņu mirdzumiņa nūjiņa! Es nobūšu tevi par varu! Un bing! Tu esi koks! Kāpēc? Jo man ir burņu nūjiņa, un tā ir mirdzumiņa! Re! Tā, ka tu esi koks. Netrāpīji! Pēc tevi, Salma. Paldies, Flop. Es arī varu taisīt burvju trikus. Vuš! Pīle! Es neesmu pīle, Bing. Un tu neproti burties. Kāpēc ne? Tāpēc, ka tavai rokai nepiemēt buru spējas, kā manai nūņai. Re! Nē! Te jābūt mirdzošai un jāvar burt. Spēlē mūziku, Laumiņu karalienei! Laumiņas dejo, laumiņas dzied, esmu to karaliene, un tu, ķēniņš viets! Ja esmu Laumiņu karalis, man vajadzīga mirdzoša nūjiņa. Lūdzu! Nē! Nu, lūdzu, ir burvju vārdiņš. Var dabūt spārnus. Tiem ir burvju spējas. Nē, muļķīt, tiem taču nav mirdzumiņu. Ar spārniem var lidot. Es gribu mirdzošo nūjiņu. Nē! Lūdzu! Nē, tā ir Ei, kas te par Laumiņu ņemšanos? Sula saka, ka esmu Laumiņu karalis, bet atsakās dod man burvju nūjiņu. Tā ir mana īpašā nūjiņa, un es to mīlu. Tā ir? Šī nūjiņa pavisam noteikti pieder Laumiņu karalienei. Sula, vai tavā burvju Laumiņu kastē nav kaut kas piemērots Laumiņu karalim? Izvēlēties var tikai Laumiņu karalienes. Nē. Var ņemt šo. Tā ir Laumiņu kurpe. Bet tā nemirdz. Man vajadzīgs, kas mirdzošs, lai varētu burties. Kā ar šo? Bet tā ir mana īpaši mirdzošā burju bumbiņa, un es to uztaisīju. Man nekā nav! Tātad Laumiņu karalienes pašas arī var burties? Jā. Un vai Laumiņu karalienes var atklāt Laumiņu karaļiem, kā jāburas? Jā, tev jāatrod kaut kas, kas tev dikti patīk, un jānoklē ar mirdzumiņiem. Nu re, vai ir kāda lieta, kas tev ļoti patīk, Bing? Man ļoti patīk akmeņi. Tev paveicies, Laumiņu karali. Man šeit ir daudz jauku akmentiņu. Paskatīsimies. Es esmu laba skatītāja. Labi, paraudzīsim, kas no visa šeit atrodamā būtu piemērots Laumiņu karalim. Kā šo te, Bing? Nē, par grubuļainu. Nē. Nē. Uz veselību. Man ļoti patīk šis te. Bet tam nav burvju mirdzumiņu. Tev pašam tam jāuzliek burvju mirdzumiņu. Es tev parādīšu, Bing. Lūk, šie ir burvju mirdzumiņi. Varu tos uzklāt? Lūdzu, Sula. Uzmanīgi, Bing. Tie ir pavisam burveklīgi. Labi. Ierīvēja akmeni ar mirdzumiņiem. Skatu, Flop! Es pats buros ar mirdzumiņiem. Vesels! Mani burņu mirdzumiņi pa galam! Šķāvu, kas grib izlausties, nespēs noturēt nekādas burvestības pasaulē. Piedod, Sula. Es aizmirsu noķert savu šķāvu. Un tie bija mani īpašākie mirdzumiņi. Flop, visi mirdzumiņi pazuduši. Pazuduši? Kur? Re, Flop, mans akmens abūra visu apkārtni. Skaties, Sula! Skat, mana roka arī ir burvīgi mirdzoša. Un man
manējas arī. Tagad tu esi mirdzošs un vari būties pats, Bing. Flop! Varu pārvērst tevi par vardi. Voš! Kvā? Kvā? Skat! Mēs visi esam burvērīgi! Oh. Ak, laumiņu karaliene! Un laumiņu karalis! Laumiņas dejo un laumiņas dziet! Es esmu to karaliena! Tu dieļienes viets! Burvju mirdzumiņi ir visapkārt! Sveiki! Es aizgāju pie sullas! Gribēju uztaisīt savu akmentiņu mirdzošu, lai varētu burties kā sulla ar savu nūjiņu. Bet mans apšī nevarēja palikt iekšā, un sullas burju mirdzumiņi visi izčaudījās laukā. Un mēs abi saskumām. Bet tas nekas, jo mirdzumiņi atgriezās un bija visur. Un mēs vairs neskumām, jo burvestību pietika visiem. Mirdzumiņu burvestības? Bingam tās patīk. Tagad visa pasaule burvīgi mirdz. Vuš! Vēl. Tepat ap stūrīti tuvumā, Bingam šodien vanna padomā. Gatavs, Flop? Putiņas nav? Nepārdzīvo, Bing. Skat! Vēl neesam iespieduši putas ūdenī. Tā mums vajag putu pīlīti. O, putas! Drīkstu iespīst tās vannā? Protams. Tikai mazu lāsīti. Tā. Varu iespīst vēl, Flop? Labi, bet tikai vienu reizīti. Labi. O, pa. Tik daudz nevajag, Bing. Mazumiņš jau sataisa ļoti daudz putiņu. Kur tad tās ir, Flop? Tev jāpagaida. Tām ir jāsaputojās. Man patīk daudz putiņu. Putu būs daudz, kad vanna būs pilna. Redzēsi. Iesim, iztīrīsim zobiņus. Labi. Netik strauji bija. Šlakstīgais. Lūdzu. Tā. Tagad uzslaucīsim ūdentiņu. Oh, Flop! Visur zobu pasta. Kur, Bing? Tā ir uz pēdiņas, Flop. Jā, zobu pastu izspiest var būt grūti. Tie ir par maz putiņu. Lūdzu, nevajag daudz zobu pastas. Pietiks ar mazumiņu. Daudz nevajag. Pietiks ar mazumiņu. Tieši tā. Labi, izspļauj. Izskalo. Ding! Jā, zobiņi tīri. Vanna gatava, Flop? Paraudzīsim. Daudz putiņas. Gandrīz gatava. Aiziesim pakaļ tīram pūkainam dvielītim. Šis sasmērēts ar zobu pastu. Labi. Bing! Nāku! Ko tu teiktu par šo? Varu dabūt leciņa fuš dvieli? Lūdzu, Flop. Vai šo? Muļķīti, Flop, tas ir dzeltens. Mans leciņa fuš dvielis ir sarkans. Re? Tad varbūt šo? Muļķīti, Flop, taču ne zaļo. Sarkano. Jā. Lūk, kur tas ir. Šis? Es mīlu leciņa fuš dvieli. Nu, dien. Leciņ fuš! Ņemam dvielīti. To kā ir? Jauki. Leciņš. Vūš! Vūš! Putiņas! Flop, skaties, cik daudz! Tā nu gan ir putaina vanna. Tā.
Cik reizi tu nospied bing? Vienu, divas, varbūt daudzas. Jā, izklausās pēc daudzām. Jau mazumiņš sataisa daudz putiņu bing. Piedod, Flop. Nē, pārdzīvo bing. Tas ir nieks. Paskatīsimies, cik karsts. Flop, tev ir putu capurīte. Oho, patiesi. Labi, temperatūra ir īstā. Vanna pilna putu. Kāpsi bing? Jā, es mīlu putiņas. Labi. Te ir tik daudz putiņu. Nu, dien. Lai apsēdīsies? Es nevaru apsēsties. Oho, viss kārtībā, bing. Jā, bet putu ir ļoti daudz. Mm, daudz gan. Tas salīda man dagunā. Putu ir pārāk daudz. Labi, nāc nu nāc. Kā plaukā no vānas. Lūdzu. Paldies, Flop. Es saspiedu par daudz, Flop. Jā, putu ir par daudz. Hmm. Ko tu teiktu, ja mēs tās saplacinātu, lai tu varētu kāpt atpakaļ? Hmm. Kā, Flop? O, ņem. Ja tu turēsi šo virs putām un es atgriezīšu augsto ūdeni... Flop, tās paliek mazāk! Jā, augstais ūdenis saspiež putas. Saspiedieties, putiņas! Tagad vairs nav par daudz. Tikai tik, cik vajag, Flop. Nu, dien. Vai drīkstu kāpt atpakaļ? Jā. Aiziet, kāp droši. Putiņas! Nu, dien. Mālacis mazlīt. Sveiki! Flops iespieda man vannā vienu putu ūdenslāsīti, bet es gribēju daudz, daudz putiņu. Tāpēc iespiedu vēl. Bet tad putu bija par daudz, tas bija visur. Es domāju, ka daudz putiņu būs jauki, bet tā nebija. Tāpēc mēs ar Flopu līdz putiņu bija tik daudz, cik vajag. Reizēm nevajag neko daudz, pietiek ar mazu mazumiņu. Putas vannā? Bingam tās patīk. Es mīlu putiņas. Pūķis. Tepat ap stūrīti tuvumā. Bings grib pūķi lidināt. Esam gandrīz galā, Flop. Aiziet, Flop. Paskaties uz to. Jā. Skaists pūķis. Es palaidīšu savu pūķi. Labi. Ja pieturēsi šo galiņu, es pavilkšu. Es to varu. Nenāk laukā. Pamēģināsim kopā. Labi. Es paturēšu šeit. Gatavs? Jā. Labi. Velc. Valku. Sveiks, leciņ. Leciņš fūšs mazliet sapinies. Tā. Atpiņķēsim šeit. Tā ir labāk. Labi, tagad varu to lidināt. Jā. Šodien ir skaista vējaina diena, kā radīta pūķa lidināšanai. Leciņ, fūš! Ups! Uš! Aiziet, leciņ! Paskatīsimies, kā dara viņi bing. Viņi gan ātri skrien. Leciņš! Fūš! Jā! Un tas uzlido gaisā. Augstāk un augstāk. Paskaties uz to, bing! Es arī tā varēšu, Flop. Labi, es paturēšu pūķi. Tu pavelc striķīti. Un mēs... Es pats tikšu galā. Mm. Man sanāk skriet un fūšot. Mm. Labi. Leciņš! Fūš! Tu man redzēji, Flop? Mm. Pūķis gandrīz lidoja. Tā bija, bing. Tev jāturpina skriet, liekot tam fuš augšā. Lūk, striķītis.
Paldies, Flop! Leciņš! Fūš! Tu labi fušināji, Bing. Varbūt nākamreiz es turēšu striķi un palīdzēšu tev. Es to varēšu, Flop! Bing, sveiks! Tas ir Pando! Sveiks, Pando! Sveiks, Flop! Sveiks, Bing! Sveika, Pedžet! Sveiki! Sveiks, man Pando! Ir pūķis! Oh, leci fuš! Lažam palidināt! Varens gaisa pūķis, Bing! Varu derēt, ka tas lido ļoti augstu! Jā! Es to tuliņ uzlīdināšu! Jā! Iesim un lidināsim! Jā! Varbūt tu varētu paturēt pūķi, Pando! Jā! Bet es gribu to darīt pats! Jāskrien! Jā! Ļoti, ļoti ātri! Pagaidi, Bing! Leciņš! Un tad jālaiž pūķis! Fūš! Aiziet, Bing! Lidinām! Nu, lido taču! Aiziet! Uzgaidi, Bing! Bing! Pando, paskaties atpakaļ! Leciņš fūš! Aiziet, Bing! Kur mans pūķis? Bing! Leciņš! Oh, nē! Tas ir saplīsis! Man ļoti žēl, Bing! Leciņš fūš! Vai dieniņ! Žēl gan! Leciņš pavisam sagriezies! Vari salabot, Flop! Nu nezinu, Bing, bet pamēģināsim. Tas ir labs mezgls. Tā jau labāk. Joprojām sapinies. Man nesanāk. Jā, vienam ir grūti. Es varu palīdzēt. Leciņš atpiņķerēs. Lūk, kur leciņš? Vai tagad tas lidos? Vajadzētu lidot, Bing. Bet es viens pats nevaru skriet un fušot reizē. Varbūt arī nemaz nevajag, Bing. Skat! Vajadzīgs viens skrējējs. Jā, es esmu labs skrējējs. Jā. Un kāds, kurš palaistu gaisā pūķi? To varu es? Jā! Es varētu skrīt ar leciņu, bet Pando uztaisītu vuš! Aiziet, Pando! Jā! Gatavs? Gatavs! Aiziet! Leciņ! Esi gatavs taisīt vuš, Pando? Pando! Hei! Skaties, Flop! Malacis, Bing! Paskaties uz leciņu! Viņš lido! Wow! Augstu gaisā! Jā! Sveiki! Es mēģināju lidināt savu leciņa fuš! Pūķi viens pats! Ir ļoti grūti vienam pašam skriet un vēl lidināt. Tad mans leciņa pūķis ieskrēja soliņā un salocījās un samuģinājās. Tad mēs kopā to salabojām un es skrēju ar leciņu. Bet Pando taisīja vuš! Rā! Pūķis uzlidoja augstu. Ja neizdodas lidināt pūķi vienam, varbūt kāds tev var palīdzēt. Lidināt pūķi? Bingam tas patīk. Es mīlu pūķus. Pļāpiņ taksis. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings un Sulla šodien dakterē. Leciņš slikti jūtās, medmāsiņa Sulla. Labi, dakter Bing. Uzlīmēšu viņa plāksteri. Uzreiz labāk. Mamma, mums vajadzīgs pacients. Nu, paskatīsimies, kuram šeit vajadzīga medmāsa.
Zināt, šķiet jūs visus jau esat sārstējuši. Varbūt tur ir kāds amma. O, tur ir tikai lauka spēļmantiņas. Bet varbūt kāda no tām apslimusi. Paskatīsimies. Ah, ko jūs abi gaidāt? Amma meklē mums pacientus. Mēs esam dakteri. Kas tas bija? Pacientus jums atrast nevaru. Bet? Parādīsi, amma. Lūdzu. Nu, labi. Jā, tas ir taksīts. Jā, ļoti skaļš taksītis. Sveiki, esmu Pļāpinga. Tas runā, Bing. Jā, runā un runā un runā. Es vairs negribu spēlēt dakteros. Spēlēsimies ar Pļāpīko taksīti. Labi, Bing, aiziet. Nāc, es tevi iztumšu laukā. Aiziet, Jūriņā. Tagad es viņu pastumšu. Bing, bing, bing. Ātrāk. Sveiki, esmu Pļāpīko taksīs. Es jau esmu virsū, muļķi. Jau esmu! Muļķa taksītis. Palaid arī mani, Bing. Sveiki, esmu Pļāpīko taksis. Laižam pabraukāties. Labi! Nāc, Sula! Taksītis grib pabraukāt. Palaidīsi mani, Bing. Labi, es pastumšu. Sveiki, esmu Pļāpīko taksis. Esmu netīrs. Nomazgā mani. Mēs varam nomazgāt taksīti tur, ar leikannu. Labi. Izbēdz, Bing. Sveiki, esmu Pļāpīko taksis. Lēc virsū! Negribu lēkt virsū, tu esi slapiš. Sveiki, esmu Pļāpīko taksis. Lēc virsū! Tu nemaz neklausies, muļķīt. Kā jums sokas ar Pļāpīko taksi? Tas grib, lai kāds ar to pabraukājas, bet mēs negribam. Es zinu! Leciņš lēks! Es tev viņu atnesīšu. Paldies, Flop! Pļāpīko taksis mazliet izmircis. Tas nu pat bija mazgātavā. Mēs to kārtīgi nomazgājam. Labi, tu brauc, Leciņ, bet mēs stumsim. Sveiki, esmu Pļāpīko taksis. Lēc virsū! Leciņš jau ir uzlēcis. Sveiki, esmu Pļāpīko taksis. Esmu netīrs, nomazgā mani. Mēs taču jau nomazgājām. Sveiki, esmu Pļāpīko taksis. Esmu netīrs, nomazgā mani. Pļāpīko taksis ir muļķītis. Tas visu laiku atkārto vienu un to pašu. Jā. Ikreiz, kad nospied tauri. Sveiki, esmu Pļāpīko taksis. Esmu netīrs, nomazgā mani. Kāpēc tas nesaka vēl kaut ko, Flop? Es gribu pabraukāties. Tu taču vari braukāties. Vai tev vajag, lai taksītis ko teiktu? Bet tam jāpļāpā. Spiedīsim tauri kopā, Bing. Brauc ātrāk. Brauc ātrāk. Taura iesprūdusi. Brauc ātrāk. Brauc ātrāk. Brauksim ātrāk. Brauc ātrāk. Mēs nevaram paskriet vēl ātrāk. Beidz atkārt. Brauc ātrāk. Brauc ātrāk. Brauc ātrāk. Nē. Labi, taksīt. Tagad pietiks pļāpāt. Tā jau ir labāk. Pļāpīko taksis par daudz pļāpā. Kur Leciņš? Nē. Nabaga Leciņš. Lūk, kur viņš ir, Bing. Leciņ, tu cieti negadījumā. Vai, dieniņ. Cik labi, ka tuvumā ir medmāsiņa Sula un Bings? Tā gan. Paldies, amma. Leciņš jāved uz slimnīcu. Tad jums vajadzēs ātro palīdzību. Tā nav ātrā palīdzība, bet Pļāpīko taksis. Ja nespiedīsiet tauri,
Pļāpiņu taksis var būt tas, ko vēlēsieties. Oh. Pamēģiniet! Es tumšu! Labi, aiziet uz slimnīcu! Es aiznīšu viņu slimnīcu! Sveiki! Mēs spēlējāmies ar pļāpiņu taksi. Kā tas pļāpāja? Bet tad tas visu laiku atkārtoja vienu un to pašu. Tad taksītis teica, brauc ātrāk, brauc ātrāk, brauc ātrāk. Un nemaz vairs neapklusa. Un tad tas nogāzās! Un leciņš savainojās. Tad mēs spēlējām dokteros, un pļāpiņu taksis bija ātrā palīdzība, kas dūca viu, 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 viu. Ja spēlējat izlikšanā spēli, jūsu rotaļlietas var darīt jebko. Izlikšanās? Bingam tā patīk. Un nu, mēs varam doties visur! Bū! Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bing šodien grib būināt. Ruk, ruk, ruk! Ruk, ruk! Kur ir tava vietiņa, gotiņa? Flop! Kad beidzot atnāks Koko un Čārlis? Viņiem drīz būtu jābūt klāt, Bing. Ā, lūk arī viņi. Flop, es gribu uztaisīt bū Koko un Čārlijam un viņus pārsteigt. Lai notiek, es viņiem neteikšu, kur slēpies. Gatavs? Jā. Sveiks, Flop. Sveika, Koko. Sveiks, Čārli. Čārlis Čuč, nepamodini viņu. Un, Flop. Kāpēc Bings slēpjas aiz dīvāna? Bing, ko tu dari? Bū! Bing, es zināju, ka tur tupi, jo ieraudzīju tavas garās ausis. Nāc, nu, Čārlī. Es būināšu vēlreiz. Labi, ja nu dien gribi uztaisīt riktīgu bū, tad tev mani jāpārsteidz. Labi. Bing, es tevi redzu! Es redzu tavas saslietās aušeles. Ausis! Ausis! Nekāds bū nesanāks, ja es zināšu, kur slēpies. Bū! Bing! Gribi, lai iemācu tev uztaisīt īstu lielu bū? Lūdzu, jā, lūdzu! Ja gribi taisīt lielu bū, tevi nedrīkst redzēt. Labi, man padodas slēpties. Bing, es tāpat redzu tavas saslētās aušķeles. Un redzu, kur paslēpies. Panāc! Tā jau labāk. Un vēl kas. Ja gribi uztaisīt lielu bū, tev jāiet klusītiņām. Šādi! Čau! Čau! Apačau! Koš! Un tad, ja būsi pavisam klusiņš, varēsi... Bū! Un atceries, esi neredzams, nedzirdams, un tad... Bū! Esi neredzams, neredzams, nedzirdams, un... Redzi, kā taisāms lielais bū? Skat, Bing, es saliku to attēlu. Oh, es uztaisīšu lielu bū flopam. Labi, koš! Taisīsim lielo bū abi. Bing? Koko? Kur jūs esat? No, es kur viņi palikuši? Kur gan viņi ir? Es saliecos. Mēs tevi būģinājām, Flop, mēs būģinājām. Tas bija smieklīgi, un tu ieklīcies. Jūsu bū bija tik labs, ka saliecās pat spēlīte. Tas mums gan izdevās. Vēl vienu, vēl vienu. Tā,
Vai kāds redz, kur palikusi gotiņa? Izklausās, ka Čārlijs mostas. Lielu būt Čārlijam. Esi neredzams, esi nedzirdams, neredzams. Bing, pag! Bū! Aši! Čārlī! Kuši! Ak, Čārlī! Es negribēju viņu saraudināt, Flop! Rīmsties, Čārlī, neraud! Bija tikai spēlējās! Jā, būs labi. Mazais bubu. Piedod, Čārlī. O, jā. Čārlijam viss labi. Kaku. Un kā tev, Bing? Kāpēc Čārlijam nepatika lielais buflop? Šķiet, Čārlijam tas bija mazliet par lielu. Un viņš čučēja. Tu tak mums vēl pavisam maziņš, vai ne, Čārlī? Pip! Bet bebīšiem patīk bū. Tā ir. Bet viņiem tik mazi bū. Mazuļu bū. Bū. Mazulīšu bū. Bū. Viņam patīk. Jā, patīk. Čārlijam patīk mazuļu bū. Vai ne, Čārlī? Mazuļu bū. Bika bū. Kukū. Mazuļu bū, Čārlī bū, kukū. Malacis, mazulīt. Bū! Mēs ar Koko spēlējām bū! Koko teica, lai sanāktu labs bū, jāslēpjas un jādara šādi. Un bū! Uztaisījām lielo bū flopam, un viņš palīdzās! Pat spēlīte salīdzās! Bet es uztaisīju bū mazajam Čārlijam, un viņam tas nepatika. Mazulīšiem patīk tikai mazuļu bū, īpaši, ja viņi vēl nav pamodušies. Bū! Bingam tas patīk! Un mazuļu bū patīk Čārlijam. Sedziņa! Tepat ap stūrīti tuvumā Bingam diena ir darbīga. Viss, Bing! Vannā bija! Pīdžama mugurā! Kas tālāk? Sedziņā! Sedziņa? Tiešām! Vai pēc pidžamas uzvilkšanas netīrām zobus? Sedziņā! Hop! Tikai vienu apskāvienu flopu. Tā ir tik mīksta. Jā. Un tik jauki smaržo. Tā gan. Es mīlu savu sedziņu. Tā ir tik pūkai. Pamēģini, flop! Jā, pūkaina. Pūkaina. Vannā bija? Jā. Pīdžamiņa ir? Jā. Sedziņa gatava? Jā. Visi jauki un pūkaini? Jā. Kas tālāk? Leciņš fuš. Leciņš fuš. Jā. Leciņam arī jāsagatavojas gulēšanai. Tiešām? Un re, viņam ir pašam sava sedziņa. Nu, dien, viņam saga ir apmetnis. Budi. Pūkaina. Ņem mazo leciņu. Apmīļo savu sedziņu. Jūs ar leciņu nesat ko aizmirsuši? Zobi. Neiztīrīju zobiņus, Flop. Varbūt jūs ar leciņu varat aizlidot uz vannas istabu un iztīrīt zobus kopā? Leciņš! Bing! Ko, Flop? Lūgtum. Tā. Leciņš fūš!
aicinu. Gatavs? Es pats varu. Daudz nevajag, pietiks ar mazu drusciņu. Izspļauj, izskalo. Malacis mazulīt. Tagad leciņa kārta. Labi. Tu. Ting! Malacis leciņ. Un zobeņi tīri. Jā. Tātad? Vanna? Jā. Pidžama? Jā. Sedziņas apmetnis? Jā. Leciņš pūkains? Jā. Zobi tīri? Jā. Kas tālāk? Man vajag pacisāt. Labi. Gatavs? Jā. Flop! Kas ir? Sēdziņa cauri slapja. Nu, diena ir slapja. Ižāvē to flop. Nevar, Bin. Sēdziņa bijusi podā un ir netīra. Man sēdziņa vajadzīga gultā. Zinu, Bing. Bet sēdziņa jāliek veļas mašīnā. Nē! Es izmazgāšu sēdziņu, kamēr gulēsi. Kad no rīta pamodīsies, tā atkal būs tīra. Bet man vajag sēdziņu. Jāiet čučēt. Un man vajag sēdziņu. Es zinu, Bing. Vajag ko samīļot. Hop! Varbūt leciņš padalīsies ar sedziņu. Tā ir par mazu. Tā ir maza? Un kāda tā ir? Pudī, pudī, pū. Mīksta. Un kā tā smaržo? Smaržo jauki, Flop. Vai tā ir pūkaina? Nav tik jauka kā mana sedziņa, bet tā ir pūkaina. Gana pūkaina čučēšanai. Jā, bet tikai šonakti. Vai rīt es atkal varēšu dabūt savu sedziņu? Protams. Tad tā. Vanna? Jā. Pidžama? Jā. Leciņš pūkains? Jā. Zobiņi tīri? Jā. Sedziņa ir? Jā. Kas vēl? Pasaciņā! Labi. Tepat ap stūrīti, tuvumā, leciņš gatavs līst gultiņā. Pasaciņa būs par leciņu. Tieši tā, Bing. Par leciņu un tevi. Un par sēdziņu. Nudien. Sveiki! Flops uztaisīja man apmetni no sedziņas, lai es varētu ar leciņu. Bet sedziņa iemērcās podā un kļuva nejauki netīra. Tāpēc Flops ielika to veļas mašīnā. Un es saskumu. Bet leciņš padalījās ar savu apmetni. Ja nevari mīļoties ar savu sedziņu, jauki atrast ko citu, lai samīļotu. Budi, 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 budi. Sēdziņa. Bingam tā patīk. Tā ir tik pūkaina. Baseniņš. Tepat ap stūrīti tuvumā, Bings šodien metas peldēšanā. Sula! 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 Te es! Sveikiņi! Kāds no gan steidzas? Jā, es! Mēs iesam uz baseniņu! Nāc, nu, Sula! Flop! Ķer! Sveiks, Bing! Man ir jauna bumba! Es ar to spēlēšos basēnā un tā līdos plēkš! Man ir brilles! No diena, Bing! Kā ar tevi, Flop? Kas ir tev? Man ir ēdiens piknikam! Parādīsi! Protams! Sula! Vīnogas un maizītes! Un burkāni! Un auzu cepumiņi!
piknikam pie baseina uzcepu jums visiem burkānu maizītes. O, paldies, Amma! Burkānu maizītes! O, ejiet ratiņos! Ņem, ņem, ņem! Paldies, Amma! Ar prieku, Flop! Aiziet! Jā, aiziet! Mirklīti! Baseiniņā vienmēr daudz cilvēku. Tādēļ pielūkojiet mazie nerāķi, lai jūs vienmēr redzētu Flopu un viņš jūs. Jā, Amma. Labi, Amma. Pagaidiet mirklī. Un ūdenī nedauzīties. Sarunāts? Labi. Labi. Nāc, skrienam, Bing. Skrienam, skrienam. Vēl mirklītī. Ak, Amma. Un par visu svarīgāk. Ūdenī necisāt. Es nekad necisātu ūdenī. Es arī nē. Uz redzītī. Atā, Amma. Atā, Amma. Nāciet, ejam. Es mīlu baseiniņu. Un kad tur tiksim, iemetīšu ūdenī savu jauno bumbu. Es uzlikšu savas brilles. Es tās uzlikšu jau tagad. Tu izskaties smieklīgi, Pink. Valbacis. Tu esi zila sula. Neesmu viss. Un koki. Un zāle. Oh, un pat tu, Flop. Nāc, Pink. Esam gandrīz galā. Ātrāk, Flop. Aiziet. Skat. Kas tur teikts, Flop? Tur teikts, ka nedrīksti šļakstīties baseinā ar savu bumbu, Sulla. Bet es gribēju šļakstīties ar bumbu. Plakš, plakš, plakš. Nu, labi. Flop, kas teikts tur? Nu? To es zinu. Neskriet. Amma mūs jau brīdināja. Tā gan? Paskatieties to. Nām, nām. Tā nozīmē neēst, Bing. Kā tad ar mūsu pikniku, Flop? Bing, piknikus nerīko ūdenī, bet gan ūdens maliņā. Jā, tu taču negribēsi, lai tavas burkānu maizītes izmirkst. Un vispār, ēdiens ūdenī kļūst pā. Pā. Labi, tātad nekādas šļakstīšanās. Nekāda skriešanas un nekāda pē. Pareizi? O, un ūdenī necisāt. Labi, tad aiziet! Kur visi cilvēki? Flop, skaties! Vai dieniņ? Ak, nē! Kur ir ūdens? Izskatās, ka basens nav uzpildīts. Tagad nevaram spēlēties ūdenī. Mēs nevaram neko. Es gribēju ūdenī uzlikt savas brilles. Nekādas jautrības. Esi pārliecināta? Šodien te nav ūdens. Bet pats basens nav pazudis. Bing, ar bumbu baseinā nedrīkst spēlēties. Tā šļakstinā. Bet te taču nav ūdens. Jā. Ja nav ūdens, nevar arī šļakstīties. O, jā. Kā ar skriešanu, Flop? Jā. Ja nav ūdens, jūs nepaslīdēsiet. Bing, ķer! Ķer! Es noķēru. Laiks piknikam. Jā. Nu varam rīkot pikniku baseinā. Ēdiens nebūs pē. Laba doma, Sulla. Man patīk baseiniņš bez ūdens. Tajā ir pat jautrāk. Labi, kā atnācām dienā, kad nav ūdens. Tā, kurš grib maizīti? Es! Maizītes! Ņam, ņam! Burkānu maizītes!
Sveiki! Mēs ar Sullu gājām uz basēniņu. Bijām sapriecājušies. Man bija jaunas brilles. Bet, kad bijām galā, basēniņā nebija ūdens. Un mēs saskumām. Tad Flops teica, ka varam spēlēties basēniņā. Un pat rīkot pikniku tajā iekšā. Ja nevari darīt kāroto, dari ko citu. Reizēm tā ir pat jautrāk. Spēlēties tukšā basēniņā? Bingam tas patīk. Bet tur vienalga nevar pipī.